Lai jaunā tēla kopējais ansamblis būtu vienots, atlicis uzlikt punktu uz i. Laiks make-upam. Krista Zvirgzdiņa – profesionāla vizāžiste. Strādā gan ar privātajiem klientiem, gan arī Latvijas labākajiem fotogrāfiem un slavenībām. Sadarbojas ar stila modes žurnāliem, veidojot vizuālo tēlu un sniedzot atsauksmes par dažādiem kosmētikas produktiem. Piefiksēja, ka tev ir mazliet paplašināts poras, vai ne? Un tas noteikti uzreiz ikdienā izsauc sejas spīdēšanu. Es tev izvēlēšos kā bāzīti krēmu, kas ir piemērots normālai un kombinētai ādai. Tālāk Krista no diviem dažādiem tonālajiem krēmiem samiksē ideālo toni un plānā kārtā liek uz sejas. Bet sejas ovāla modelēšanai vizāžiste izmanto konsīleri, ko klāj zem acīm, augšlūpas un arī T-zonām. Kad tas paveikts, sejas ādai liek matējošu pūderi, ko klāj punktējošām kustībām virzienā no sejas centra uz sānu. Tagad pārējām pie acīm. Acīm es tev izmantošu sākumā acu ēnu bāzi tādējādi. Tu būsi pārliecināta, ka visas dienas garumā tev acu ēnas nekur neaizslīdēs. Vai tā kā es dzirdēju, ka tu mazliet maini savu amplua ne tikai vizuālā jomā, bet arī profesionālā jomā. Es tev gribētu ieteikt divus iespējamos ikdienas make-upus. Viens no tiem ir ļoti klasisks variants. Ar acu ēnām ieēnot iekšējo kaktiņu mazliet gaišākā tonī, savukārt uz acu ārējo kaktiņu pludināt tumšākas. Šodien mēs mēģināsim kaut ko mazliet interesantāku, un es tev vilkšu Lainera mitro līniju. Lainera līnija vienmēr velc ar mazām asām savienojošām kustībām. Līnija ir jāveido tieši līdzīgi acu formai. Lai izceltu Elīnas silto acu toni, apakšējā līnijā ieliek 1/3 tumšās ēnas. Tādējādi acis izskatīsies dūmakainākas un lielākas. Tālāk ar mazām asām kustībām tumšo ēnu iepludina arī uz acīs. Kad acis ir sakoptas, pievēršamies sejas modelēšanai. Ņem vēs vaigu kontūru ēnu, ar kur es mazliet ieēnošu tavus vaigus. Vēs, vēs, viss vēs, uz acis vēsas. Ēnas siltas. Šovakar akcentēsim tavas lūpas košā un sulīgā tonī, kas vēl vairāk paspilktinās tev šo vakaru. Tagad es lieku virsu spīdmiņu ar to pašu lietu. Tavs grims ir gatavs tavam gala iznācienam. Es ceru, ka tev patiks. 3, 4. Tadam! Ir ļoti labi. Jā, vai negrūti pierakst pie sevis? Make-ups ir ļoti labs, jo man patīk, bet ikdienā es tik spilgti nekrāsojos.